Ar Fishman draugiem jebkurš ēdiens uz galda kļūst par šedevru. Fishman ir par veselīgu dzīvesveidu. Dodieties uz Fishman veikaliem vai iegādājieties preces internetā. Fishman.lv Esam brīnišķīgajā Fishman ražotāja veikalā. Uzņēmums Fishman veiksmīgi attīstās un tā veikala atrodas lielākajos tirdzniecības centros. Fishman ražo traukus no augstas kvalitātes vidē draudzīgiem un ekoloģiskiem materiāliem. Top produkts viennozīmīgi ir plašais pannu klāsts, kur atšķirības ir pārklājuma veidos, izmēros un izmantošanā. Klāstā atradīsiet dažādu izmēru cepšanas un sautējamās pannas VOK. Pankūku, čuguna un grillpannas, pannas ar noņemamiem rokturiem, kurus var izmantot cepeškrāsnī. Jaunums tirgū atvieglotā čuguna pannas. Piedāvājumā dažādi izmēri katli un katlu komplekti, naži un nažu asinātāji, nažu statīvi, termokrūzes, kas sasildīs jūs dodoties ikdienas gaitās, termosi, ūdens pudeles, spiedkannas, teikannas, turkas un formas cepšanai. Plašā klāstā virtuves aksesuāri un garšviltrauki. Jebkuros svētkos neaizstājums palīgs ir marmītes, kas ēdienu ilgu laiku palīdzēs uzturēt siltu. Ielaidiet savās mājās gatavošanas prieku. Fishman atbalsta ekoloģisku dzīvesveidu un pareizu produktu pārstrādi. Tieši tāpēc Fishman piedāvā ekoakciju, kas sniedz iespēju veikalos Fishman nodot jebkuru ražotāju vecās pannas un katlus, saņemot pretī 50% atlaidi jaunu pannu un katlu iegādei. Domā zaļi kopā ar Fishman. Ienāc Fishman veikalos vai internetveikalā fishman.lv un iepriecini savus mīļos ar oriģinālu un praktisku dāvanu. Fishman – tie nav vienkārši trauki. Tas ir dzīves stils. Šīs un vēl daudzas citas noderīgas lietas varēsiet izvēlēties mūsu veikalos, kā arī internetveikalā fishman.lv.